Mēs sākam savu pēcpusdienas sesiju ar ļoti interesantu pieredzes bagāta lektora stāstījumu, prezentāciju, un tas ir Jelgavas pilsētas domes deputāts, ilggadējs nevalstisko organizāciju aktīvists, vadītājs, un lūk ir nonācis līdz sabiedriskās pārvaldes lēmēju institūcijām. Un tas ir neviens cits kā Uldis Dumiņš. Bet šādi pieteikumi, laikam, jāspēj kaut kas vairāk darīt nekā es daru. Jā, labdien, prieks jūs redzēt, prieks būt Akmīstē, un īstenībā šajā vietā es esmu pirmoreiz, es iebraucu pagalmā, apskatījos, ūdens tur ir, un visādas atrakcijas un viss kaut kas, un vienmēr ir brauks garām, un nekad nav iebraucis. Jā, tagad, prieks, kad ir iespēja iepazīt jaunas vietas, jo tagad es droši vien apsvēršu piestāt nākamreiz, jā. Jā, pamatā es esmu Zemgales NVO centrā, šobrīd arī Zemgales NVO centrs transformējās, mums vairs nebūs viens vadītājs ar to lielo pieredzi, ar sevi, bet mums būs 3 valdes līdzpriekšsēdētāji. Mēs tā kā mainām uz tādu nedaudz demokrātiskāku pārvaldi, kad nav tas viens līderis, kurš visur ir redzams, bet kad ir vairāki
līderi, kad mēs arī dalām tās atbildības un tā tālāk. Bet šodien man stāsts jums ir par sadarbību ar institūcijām, un jā, stāsts būs pāris jaunums. Es arī esmu atvedis no Jelgavas, jo, kā jau pareizi tika minēts, tas otrais mans krēsls ir pašvaldībā, neieņemot lielus amatus, lai gan, kas ir liels, kas ir mazs? Izglītības komiteja, laikam, es nezinu, tas ir politiski liels, bet tādā izpildvarā, protams, svarīgāki tur ir droši vien vietnieki, kas tos darbus organizē. Par to arī būs stāsts, bet par institūcijām, protams, mēs varam skatīties uz valsts pārvaldi kopumā, bet kā tad mums viss notiek un kur tās institūcijas veidojās. Tātad mēs visi kā vēlētāji piedalāmies vēlēšanās. Un tas svarīgākais institūcija, ko tad mēs ievēlam, ir parlamentu. Parlamentu ar 100 deputātiem ievēlam uz 4 gadiem, kuri savukārt ievēl valsts prezidentu. Valsts prezidents nosauc ministru prezidentu, un ministru prezidents veido ministru kabinetu. Pēc tam šo ministru kabinetu apstiprina Saeimas deputāti. Tad ministru kabinets var sākt darbu. Tas tā kā laikam visiem ir skaidrs. Vēlēšanās piedalīties, jo es pieņemu, ka šeit ir aktīvā sabiedrības daļa, kas tiešām arī vismaz cenšas neizlaist visas vēlēšanas. Tad, ja nav par ko balsot, tad par ko balso Latvijā? Mazāko ļaunumu, protams. Ja? Tā, šī ir Saeima, un sadarbība ar institūcijām, protams, Saeima ir diezgan atvērta. Parlaments mums ir atvērts sadarbībai ar nevalstiskajām organizācijām. Un viens ir tas, kad ir Saeimas un NVO fórums katru gadu, un to es tiešām arī aicinu apmeklēt, jo tā ir iespēja tikties klātienē ar politiķiem un pastāstīt jūsu dienas kārtības svarīgākās lietas, un tas fórums notiek katru gadu. Ja? Tā kā, ja mēs gribam kaut kādas izmaiņas, kas mums ir likumdevēja līmenī, tad reizi gadā es teiktu, ka uz to Saeimas un NVO fórumu vajadzētu aizbraukt, jo pārsvarā tomēr tur ir Latvijas līmeņa organizācija, kuras ir no Rīgas. Un šī tā lieta, kas man vienmēr ir likusies būtiski, kad reģioni ir tajos Rīgas gaiteņos, ka mēs tur esam. Jo interešu pārstāvība ir tāds ļoti skaists termins, bet ļoti bieži mēs redzam, ka šī interešu pārstāvība rezultējās ar to, ka, ja mēs esam tajās gaiteņos un visu laiku sakam, jā, mēs darām labas lietas, tad visticamāk mums arī to finansējumu iedos. Un ja mēs neesam tajos gaiteņos, tad mēs, protams, paliekam bešā, ja? Tā arī ir. Un to šobrīd mēs redzam, ka Latvijas līmeņa organizācijas arī visādos lielos projektos valsts programmās ir iekšā, bet no reģioniem mēs redzam mazāk, bet ir mums izcilnieki arī reģionos. Mums ir reģionos organizācijas, kuras ir iekļuvušas šajās valsts programmās, un Eiropas fondus īsteno arī varbūt ne gluži tā kā SIPā mēs iesniedzam projektus, bet īsteno jau kā ministru kabinetos noteikumos ierakstītas organizācijas. Un ministrs. Tātad katra ministrija, es ministriju šeit nesaukšu, visi jūs droši vien zinat, tātad mums ir parlamentārie sekretāri un ministru birojas. Tā ir politiskā vadība. Tālāk mums sākās administratīvā, ir izpildvara, kas ir valsts sekretārs, kuram ir nodaļa, kuram ir vietnieki, kuriem ir departamentiem atkal ir nodaļas un tā tālāk joprojām. Papildus ministrijām ir ministrijas pāraudzībā esošās iestādes, kuras arī veido dažādus dialogus ar nevalstiskajām organizācijām, veidojot komisijas un darbgrupus. Ja? Tas iebrauc, kurš ir kaut kā ministrija gaiteņos iesaistīts kādā komisijā. Ja? Tā tad ir tie, kas strādā. Ļoti labi. Jā, vēl viena laba lieta, kad visas ministrijas kopā satur iestādi, ko sauc par, kur Evika Siliņa sēž, ministru kabinets attiecīgi. Un šobrīd īstenībā Latvija ir kā pārauga valsts sadarbībai ar sabiedrību un ar nevalstiskajām organizācijām saistībā ar tiesību aktu portālu. Tiesību aktu portāls ir tas, kur mēs ministru kabinetu noteikumus varam redzēt viņu virzību, varam nosūtīt savu priekšlikumu sūdzību vai, mēs gribam tos ministru kabinetu noteikumus redzēt savādākus, ja?
Mums arī NVO sektorā ir bijušas situācijas, kad pats NVO sektors tiek līdz tiem noteikumiem, un tur ir ierakstīti NVO fondi, un tad cits NVO sektors savukārt viņiem nevajag. Ja? Nu, ir visādas situācijas bijušas. Nu, lūk, un tā ir iespēja katrai organizācijai, katrai biedrībai, neskatoties uz biedru skaitu vai uz reģionālu atrašanās vietu. Jā, esam arī no Zemgales NVO centra vairākas reizes snieguši šos atzinumus, un tas ir īstenībā diezgan vienkārši. Tiem, kam ir pieeja Latvija LV, kur var reģistrēties un izmantot varbūt savu e-parakstu, ja? Iereģistrēties kā organizācijas pārstāvs, tad mēs varam to atzinumu sniegt, un īstenībā tā ir ietekme, jo ticiet man, Latvijā nemaz nav tik daudz, ir īpaši no reģioniem organizācija, kas šos atzinumus raksta. Tiem atzinumiem nav jābūt kaut kādā juridiski noslīpētiem, tā tālāk jūs varat sniegt vienkārši savu viedokli. Jā, otra lieta, kas ir svarīgi, ir tas, ka NVO sektors sēž pie viena galda ar valsts pārvaldi formātā, ko mēs saucam par NVO un ministru kabineta sadarbības memorandu. Parakstīt memorandu ir diezgan vienkārši, nosūtam uz valsts kancelē vēstuli, ka vēlamies parakstīt memorandu, un tuvākajā sēdē, kad ir plānota parakstīšana, mēs aizbraucam, šobrīd ir Erika Siliņa, iepriekš bija citi premjeri, kad NVO vadītājs aizbrauc paspiež roku premjeram, paraksta dalību memorandā, jā, apliecina ar savu parakstu, un pēc tam jūs tiekat informēti, kas ir tās aktualitātes no ministru kabineta, kurš tad vajadzētu iesaistīties sniegt savus viedokļus, un šeit arī ir iegadējis NVO ministru kabineta īstenošanas padomes fórums. Katru gadu notiek, ja? Tur bija mēnešiem notiek. Jā, un es īstenībā gribēju Jēkabpils novadu, bet kādreiz man jāsaka Jēkabpils domas pārstāvim, kad Jēkabpils novadam nav šitāda struktūra. Tur ir kaut kādi lucīši, un īstenībā viņi nav sastrukturizēti. Varbūt pie tā jāpiestrādā, lai cilvēki saprot, kāda ir tā pašvaldības uzbūve. Tad mēs bijām pie parlamenta, mēs bijām pie ministru kabinetu un ministrijām, un tagad mēs esam pašvaldību līmenī. Un šeit savukārt ir svarīgi saprast, kā darbojās pašvaldības, un tas ir tās institūcijas, ar ko mēs varam sadarboties. Tātad pašvaldībā ir noteikts deputātu skaits, 15, 19, cik Jēkabpilī šeit? 19, ok. 19 deputāti, Jelgavas gadījumā ir 15, tātad arī tāpat kā Saeimā tiek veidotas koalīcijas, tikai pašvaldību līmenī nekur nav skaļi pateikts, ka mums ir kaut kāds koalīcijas līgums var būt, bet var arī nebūt. Jelgavas gadījumā, piemēram, šāda koalīcijas līguma nav. Nākamais, ko ir svarīgi saprast, tad, kad mēs vēršamies pie pašvaldības deputāta, jautājums, vai deputāts ir pozīcija vai opozīcija. Kāpēc tas ir būtiski? Koalīcija valda. Opozīcija kontrolē, kā viņi valda. Jā. Kāpēc Latvijas opozīcijas deputātiem varbūt nevajadzētu? Var, bet kāpēc tas nebūs efektīvi? Nav jau efektīvi. Nav efektīvi. Ļoti bieži īstenībā, mēs Jelgavā esam pamanījuši ļoti bieži, ja mēs gribam norakt kādu ideju, tad organizācija var teikt, ejiet runāt par opozīciju. Tad viņi mēģinās virzīt, ja? Tur nekas nesanāks. Pozīcija ir tā īstenībā, cik jums ļoti patīk vai nepatīk tie deputāti vai tās politiskās partijas, pozīcija ir tā, kas vada domi, kas lemj, un kur ir ļoti svarīgi, ka mēs nonākam viņiem kontaktā, kaut kādā, ja, kur mēs sev parādām un pasakām to, ko mēs gribam risināt. Ir tāda lieta kā komitejas, un, godīgi sakot, līdzdalībā šīs komitejas ir mazāk svarīgas, es teiktu, vairāk svarīgs ir tas cilvēciskais faktors. Mēs nedzīvojam Amerikā, kur būtu grūti pie viena štata senatora tikt. Mēs dzīvojam Latvijā, kur katrs deputāts ir sasniedzams, un es ticu, ka arī Jēkabpils domē katram deputātam iegūglējot, var atrast viņu mobilo telefonu. Tā droši vien ir. Ja?
Tā droši vien. Tas nozīmē, ka, un ja tas telefons ir atrodams, tad mēs droši varam zvanīt. Ja? Mums daudz darba. Ļoti labi. Jo tieši tā arī cilvēki dara. Tie, kuriem ir vairāk drosmes, tie zvan, tie, kuriem ir mazāk drosmes, saka, ko tad es? Ja? Ko tad es tur varu ietekmēt? Tie raksta ēpastu. Nē, tā ir cita kategorija. Tie, kas raksta ēpastu, ir jau viss jau juridiski parasti tā ļoti noformēts, un tur ir skatās, vai atbildēs laicīgi. Ja? Un pēc tam pirms vēlēšanām pasakā, ka viņi man neatbildē. Ja? Sodam viņus. Jā, Jelgavā tā ir finanšu komiteja, kas atbild par finanšu jautājumiem, sociālo lietu, veselības aizsardzības komiteja, izglītības, kultūras, sporta komiteja un tautsaimniecības attīstības un pilsētvides komiteja. Respektīvi, caur komitejām, ja kurš lēmums tātad sagatavos no domas darbiniekiem vai deputātiem vai šobrīd ir iedzīvotāju padomēm, tālāk tiek skatīts komitejā, tur attiecīgi tiek debatēts un pieslīpēts šis lēmums, lai viņi pēc tam laistu uz domu, un domē tiek tātad balsos par jebkuru lēmumu. Domes priekšsēdētājs ir, tātad priekšsēdētāji vietnieki, es teiktu tā, augstāk, efektīvi, lielāks efekts saziņai ar pozīcijas deputātiem ir, ja jūs dabūnat rokā to priekšsēdētāju vietnieku. Ja? Cik jums jākatūr ir vietnieki? 3. Jā, labi. Jums lielāk teritorija. Jā, šis lielāk izvēle. Jā, šis lielāk izvēle arī. Ļoti labi, jā. Respektīvi ir, jūsu gadījumā ir 3, Jelgavas gadījumā ir 2. Un nav arī tā, ka, viņiem nebūtu laika vispār nekam citam. Protams, ka viņiem ir jāuzklausa arī. Viņi arī ir ierīti deputāti, tomēr, bet viņiem ir šī pilna laika darbs kā vietniekiem. Deputāts parastais var savienot vēl citus darbus, kā es, piemēram, iekuram pamatdarbs, kurš sev uzskata vairāk par NVOšnieku, nevis par politiķi, bet vietnieki tā darīt īsti nevar, tur likums dažādas ierobežojumus un noteicis. Jā, un tā ir tas augšējais bloks, tā ir tā politiskā vadība, un tad mēs nonākam pie pašvaldības izpildu direktora. Tas ir tas cilvēks, kurš negluži lems par politiskajām prioritātēm, par budžeta sadalījumu, jo izpilddirektors izpilda to, ko lem pašvaldība. Tad doma politiskā vadība. Ja? Ar izpilddirektoru mēs varam runāt tad, ja ir pašvaldības saistīšana noteikumi par pietību telpu izmantošanu, un tad mēs rakstam izpilddirektoram iesniegumu, ka lūdzam nodrošināt telpas pasākumam, vai mums vajag birojam, vai mums vajag aktivitātēm, vai kaut kādām citām lietām. Tas nozīmē, ka izpilddirektors ir atbildīgs par to noorganizēšanu, tālāk novīzēt atbildīgajiem, ja? Izlemt, kuri tad tie būs, kuri var tās telpas izmantot un kuri nevar. Un tad ir vietnieki un tad ir pašvaldības iestādes, bet tie dialogs partneri mums noteikti ir daudz un dažādi. Ideālā pasaule kāda būtu, ja mēs dzīvotu ideālā pasaulē? Runājot par pašvaldībām. Pašvaldībās būtu laba pārvaldība, kur visiem ir skaidrs, ka katra sēde būtu tiešsaistes protokolu pieejama visiem uzreiz, un 2 nedēļas pirms jebkura lemšanas būtu darba kārtība. Pašvaldības vadība darbotos ilgākais 3 termiņus ideālā pasaulē. NVO sektorā visi būtu politiski neitrāli, jo tad mēs varētu teikt, redz, cik mēs labi darām, neskatoties uz to, kāda ir politika, kā politika mainās, vai viņi tur ir no vienas partijas vai no otras, mēs varam vien teikt, mums ir liela kopiena, atbalstiet mums un tā tālāk, un viņi arī to darītu. Ideālā pasaulē arī biedrībām būtu skaidrs un stabils finansējums, ja, kas arī ir ļoti būtiska lieta. Un 4. lielais punkts ideālā pasaulē, lai mēs tā labi varētu darboties un strādāt, ir neatkarīgi un spēcīgi mērķis. Kurš no šīm lietām jums ir? Vīzija par ideālu pasauli. Jums ir vismaz vīzija, ok, jā. Šī pasaule nebūs perfekta, tas ir pirmā ziņa, jā. Te laikam viņi jāstāsta savs stāsts, jo šobrīd man arī diezgan dažādos formātos ir par to, ka tu esi politiķis, tā varbūt NVO. Jelgavā, kas 24 gadus
ideālākā izpratne par to, kāpēc tās NVO vajag. Ja? Daudz saka labs saimnieks. Bet NVO sektors mēs varējām būt izcilnieki un rakstīt projektus un piesaistīt pilsētāji aktivitātes, finansējumu, vispārējo. Mums gada iedeva 200 eiro. Nu, kā saka, neko vēl neatsakām. Neko vēl neatsakām. Protams, paiet 1 gads, 2 gads, 10 gadi, 20 gadi. Ja politika dara tevi, tad te politikā un dara labāk. Ja? Šāds ir tas īsais stāsts. Diemžēl par politisko neutralitāti ir tā, ka varbūt situācijas, un šobrīd skatoties uz Jēkabili, īstenībā Jēkabili nav slikti, Aizkraukli nav slikti, šobrīd arī Jelgavā nav slikti, nevalstiskajām organizācijām arī Bauskā nav slikti, bet mums šobrīd ir viens melnais punkts Zemgalā, un tā ir Dobele. Šodien mēs bijām pie Dobeles, Nolida mēra, un viņš teica, pēc tās izdzirdē par Dobeles. Kas tāds ir? Tas pats jārunās. Jums Jēkabili bišķu tomēr iziet uz to dialogu, ja? Bet Dobelē, mēs bijām ar vienu NVO kopā, un tas mērs būtiski viņiem ļauj virsū, ko tu te atnāci, kāpēc vēl tagad sūdzies publiski, ja? Tā kā viesi ir atbraukuši, ja? Un tas ir viens, otrs, Dobelē ir, Dobeles novadā ir 5 reizes mazāks finansējums NVO nekā Jēkabili. Un tie gan ir cipari, kas nemelo, ja? Tā ir attieksme, telpas, Dobeles visā novadā NVO sektoram ir iedalīts viena telpa 25 kvadrātmetri. Man šķiet, ka Jēkabili mazliet citādāk. Ja? Ir mazliet citādāk. Nevis mazliet, bet ļoti ievērojami citādāk. Bet par iedzīvotāju padomēm es piekrītu, ka tā ir lieta, kas ir, tur ir vajadzīga tā politiskā grība. Ja? Es pastāstīšu varbūt arī, iziesim cauri vēl šim. Labi pārvaldība izmaiņas pašvaldībā, kamēr likumā nav definēts, ka tie ir 2 vai 3 termiņi un tad mainās priekšsēdētājs, bet tikmēr mēs nevaram ļoti ietekmēt. Izņemot to, ka veidot savus kopienas lielākus un ietekmēt to politisko procesu. Ja? Tādā veidā to sadarbību ar to pašvaldību arī veidot. Stabils skaidrs finansējums, ja jums nav pašvaldībā, man liekas, ka šobrīd ir ļoti daudz iespējas par finansējumu dabūt ārpusē. Bet līdz pašvaldībai nav vajadzīgs līdz finansējums. Pašvaldība? Kā kādiem projektiem. Ja pašvaldība īsteno kāds Eiropas projekts? Nē, bet ja NVO kāds grib īstenot, tad jāiet uz pašvaldībai, ja tas līdz finansējums. Jā. Un ja tā pašvaldība ir atbalstoša, tad vienalga kādu mega projektu dabūt no ārienes. Es nevaru tā teikt, jo mēs, piemēram, īstenojam, Rāviņu laikos, kad mums bija tie 200 eiro. Mēs īstenojam projektus, diezgan apjomīgi, jo mums ir starptautiskie projekti, pētījumi projekti. Bet tad jautājums, kur tad jūs to līdzfinansējumu? Nav līdzfinansējums daudzām programmām. Erasmus vai vispār nav līdzfinansējums. Tur, kur varētu būt problēma, piemēram, jums ir telpas, biedrībai, kādā pagastā varbūt ir kāda māja, un jūs gribat iebūt apkuri, aprīkot un izveidot. Jā, ir Latvijas Lietuvas pārobežu sadarbības programma. Vienam projektam līdz 600 000. Nav avans maksājums. Tas nozīmē, mēs uzsveram projektu, mēs dabūjam 600 000. Mums nav neviena pirmā maksājuma, mēs sākam strādāt. Bet programma sagaida no mums pa posmiem atskaitas, ja? Tagad ieguldēt 200 000. Es esmu pārobežu projektās bijusi, es zinu, cik smagi. Jā. Līdz ar to tur gan būtu vajadzīga vai pašvaldība, vai plānošanas reģions, bet plānošanas reģions 3 gadus atpakaļ teica, jā, vai kaut kā doma rakstīt projekts, ja būs veiksmīgi, mēs nāksim. Pēc tam gadu vēlāk viņi teica, nē, mums nav domas. Katru gadu budžetu ietvaros viņiem kaut ko nogriež, kaut ko pieliek, kaut ko nogriež, tas nav prognozējumi. Līdz ar to, lai jūs iesiet krājiet naudu un pieskaties lielāk projektiem. Bet nē, ir arī tādi, ka es domāju, Jēkabils novadā jums ir līderpieejas projekti, jums ir sabiedrības integrācijas fonds, jums ir VIA ar visādām programmām, Norvēģi, Šveice, Erasmus, ļoti daudz, kas ir starptautiski. Starp citu, šī ir lieta, ko es visu laiku atkārtoju, ka kāda vecuma grupas NVO var mierīgi izmantot jauniešu projektus. Mēs varam piesaistīt brīvprātīgi.
kas mūsu pagastā vai pilsētā strādā darbojas, bet ar brīvprātīgiem mums nāk kopā budžets, ar ko mēs apmaksājam savas organizācijas ikdienas izdevumus. Līdz ar to jādomā mazliet ārpus tās kastes ir, mums tur, jo visērtākais finansējums tiešām ir no pašvaldības. Katru gadu konkursus vienkārši veidlapā 3 lapas, 2 lapas, aizpildām, iesniedzam un tā tālāk. Un pašvaldība arī neprasa vairs tur apliecināt čeku kopijas un esamību apliecināt. Tagad tikai ieskatēt, iesniedzam un viss. Varbūt var padalīties par to Erasmus, jūs teicāt, 100%, mums arī ir apstiprināts. Projekts ir 100%, bet viņi ieskaita tos 90%. Jā. Tas nav līdzfinansējums, bet priekšfinansējums. Ir šie 80 vai 90%, bet te man jāsaka tā, ka projekta laikā, ja jums ir 2 gadu projekts, ietaupiet kaut ko. Kaut vai uz administratīvajām, Un tad, kad mēs iesniedzam gadā to gala pārskatu, sagaidām apstiprinājumu, arī viņi nemaz tik ilgi neiet. Pusgads ir ilgākais pēc, cik pieredzē bija. Tas ir daudz, protams, tas ir daudz, bet te ir tā, laikam, finanšu pratība, kas ir, jāplāno un jādomā, jo brīvu līdzekļu biedrībām diez vai daudz ir. Bet tad ir jādomā, kā mēs no projekta ietaupām. Nereti ir bijis tā, ka mums ir arī paši darbinieki iemaksā biedrības kontā. Nereti. Bet tas ir, kad ieskainas tajos projektos, līdz pusmiljonam tiec, un tad, protams, ir liela tie atlikumi, un tur ir jāiegulda, un tas sāk kļūt mazliet smacējoši kaut kādā brīdī. Sakiet, lūdzu, jums varbūt ir pieredze, ka jūsu biedrības aizņemas bankā vai kur citur, vai automāti? Jā, tas bija iespējams 90. beigās, pēdējo reizi. Tas no 99. gadā Zemgales centrā, bet tas tiešām bija iespējams 99. gadā. Un mums ir tāda kā kredītlīnija, un banka visu laiku mums saka, ziniet, neeksistē biedrībām vairs tā. Vajadzētu to līgumu pārslēgt. Mēs sakam, ka līgums mums ir spēkā. Mēs negribam neko mainīt. Viss ir kārtībā. Tad, principā, mums ir projām, viņš ir no 99. Bet, principā, var biedrības aizņemt. Šobrīd biedrības ir tikai ieķīvo kaut ko. Aizņēmumu biedrībām. Tā nav komercsabiedrība. Biedrības ir, redziet, ar biedrībām ir mazliet savādāk, jo bankas jau šobrīd ir ļoti noslogotas ar visām prasībām, kas ir finanšu drošībai. Un tad biedrības ir tāds, neizzinātais lauks, kur ir tik daudz būtu jāieguldās bankai, lai izstrādāt vispār sistēmu. Un par Altumu? Nav jums pieredze? Altumam nav programmas attiecībā uz enerģēsektoru. Izņemot, ja jums piedara ēku un jūs gribat siltināt. Tad varbūt tas varētu būt izņēmums. Tad mums jāiet pie pašvaldības. Jā, tad mums jāiet pie pašvaldības. Jā, bet te ir stāsts par tiem... Lai jums ir 2 Erasmus projekti, viens sākās šogad, otrs nākamgad. Šito lūdzu nekur publiski tālāk neziņojam, ja? Bet jūs no viena projekta aizņematies un ieliekat otrā. Tas ir tas, kā pašvaldības dara. Mums jau fonds brīdināja, tā kā citas biedrības nesmuki darot. Jā, bet mums ir izvēle. Mums nav īsti izvēle. Kā ir vai brīvprātīgais darbs tiek kaut kā rēķināts? Brīvprātīgais darbs, kā ieguldījums natūra atsevišķās programmās tiek atzīts. Tā laika interēt programmā bija tas. Jā, to vajag izmantot. Ļoti labs atbalsts, jo, protams, visi cilvēki, kas darbojās nekas bija nekāda nav, bet mēs katru cilvēku stundas uzskaitījām. Protams, papīrpētas nav, bet viss kārtībā, un tas bija ļoti labs atbalsts. Tas nosēc pašvaldību vienaldzību. Nē, to noteikti vajag izmantot, jo biedrības ir vienīgās, kuras var šo ieguldījumu natūrā veikt. Nosakot brīvprātīgo darba likmi, kas parasti ir ļoti līdzīgi tiem, kas ir projektā iesaistīti kā darbinieki. Un tad mēs attiecinām to summu atbilstoši darba laika uzskaitas tabulām un pārvēršam viņu finansiālā izteiksmē. Bet viņi arī bilancē kaut kādā veidā jāizdomā, kā ielikt to brīvprātīgo darbu. Jā, vēl neatkarīgi
vajadzīgi spēcīgi mēdī, ideālā pasaulē būtu iespējami. Šobrīd mums ir īstenībā Latvijā ļoti slikti. Vai arī, es tā teiktu, iespējas ir daudz, bet ir diezgan liels bardaks. Mēdīji vispār globāli šobrīd pārmācās uz sociālajiem tīkliem. Tas nozīmē, ka cilvēki ikdienā lieto vairāk sociālos tīklus nekā lasa, piemēram, pašvaldības vēstnesi vai privātos mēdījus. Bet šī ir arī iespēja veidot pašiem savu mēdīju vidi, sociālo tīklu kontus, kur jūs stāstat savu viedokli. Kāpēc ir Latvijā šobrīd tik liela ažiotāža par modi no Bauskas, suņu skaidrs un tā tālāk? Kāpēc ir tik liels atbalsts viņam? Ne jau tāpēc tikai suņi. Cilvēki seko ikdienā viņam līdzi un viņiem rodas šī pienākums viņu aizstāvēt. Ja? Es negribu šitos šķēdināt lūdzu un ne Stambuls konvenciju, ja? Vēl jau vairāk. Bet tur ir, tas stāsts ir par to, ka, ja mēs gribam, kā darbojas politika? Ja man pasaules biedrība tur, es nezinu, viņi tur 2 cilvēciņi sanāk un tā tālāk. Vai arī mūsu Jelgavas pirmās rindas pilns ir, ja, kad senjora biedrība rīko pasākumu. Tā ir augstākā. Kas politiķiem svarīgākais ir? Elektorāts. Jā? Nav tas svarīgākais. Protams, svarīgāks ir arī citas lietas, bet, ja mēs domājam par politiķi arī pēc 4 gadiem, ja, tad noteikti mums tās rindas ir svarīgas un taisīt liels pasākums, publicitāti un bildēties, ja, un sociālos tīklos tā, lai visi redz. Tā, lai visi redz. Jā, Jelgavas novadā, un te es arī pievērsīšos tam iedzīvotāju padomiem, jo tas šobrīd ir ļoti labs rīks. Ne tik labs pašvaldībai, bet iedzīvotājiem. Kāpēc ne tik labs pašvaldībai? Jo tas ir diezgan liels administratīvais sloks. Kāda tas ir jākoordinē? Kāda ir jūsu reakcija? Parasti pašvaldība pieņem papildus darbinieku vai padomnieku? Atkal mūsu nav iztērēts. Atkal mūsu nav iztērēts, jā. Kā jums liekas, kas to iedzīvotāju padomu koordinē? Kāds apvienojot darbu? Šis ir tas lielais mīnus, ja, bet pluss noteikti vairāk par sabiedrības pusē. Šeit ir nevis Jelgavas valsts pilsēta, bet Jelgavas novads. Iedzīvotāju padomu ir konsultatīva institūcija, kas izveidotas pēc iedzīvotāju iniciatīvas, lai nodrošinātu vietējo kopienu, iedzīvotāju interešu pārstāvību un Jelgavas novada pašvaldības teritorijas attīstību, veicinot sadarbību un saskaņotu rīcību kopējam labumam. Idejiski iztulkojot, tas nozīmē, ka katrā pagastā dzīvojošie vislabāk zinās, kas ir svarīgākās problēmas, ko risināt. Protams, pagastos parasti cilvēks saka, jā, bet mums jau pagasta pārvaldnieks visu šo zina. Pagasta pārvaldnieks ir iecelts no pašvaldības, bet iedzīvotāju padomu tomēr viņas darbības joma var pavērst jaunus perspektīvas arī pašvaldības lēmumu pieņemšanas procesā. Respektīvi, tur var parādīties vēl papildus informācija. Un tā ir arī tāda ciešāka sadarbība ar pašvaldību. Realitātē ļoti bieži iedzīvotāju padomus tiek izmantotas kā tramplīns politiskajai karjerai. Arī fakts. Jelgavas novadā ir vairākās vietās izveidotas, bet jāsaka tā, ka tur ir paveicies ar to, ka Jelgavas novadā darbojas tāda lauka partnerība Lielupe, Līga Šlamberga, kas pazīst, un viņi ļoti rūpīgi šim procesam, tiešām ieguldot. Kā viņi sāk ar kopienas sarunām, respektīvi braukāja no pagastu uz pagastu, rīkoja pasākumus, pie vietējiem ietekmēļiem, mūsdienu valodā runājot. Un rīkoja pasākumus, sarunas, vai mums vajag par iedzīvotāju, vai mums nevajag, vai mēs esam gatavi reiz mēnesī kopā, izvirzīt idejas, strādāt reiz mēnesī un sagatavoties papīrus, izlasīt jau visu, ko doma plāno apstiprināt un lemt. Un tādā veidā tos cilvēkus uzsildot šīm te sarunām, lai tā iedzīvotāju padomu varētu veidoties. Jo tas, ka mēs gribam, ir viens, bet cita lieta ir, vai būs vēl kāds es gribu. Ja vajag vismaz 5 cilvēkus, es gribu, bet ar mani vienu uzpamās. Kompetences teritorijas labiekārtošana
iesaisti un atbalsta kultūras norisēm, kultūras mantojuma saglabāšana, atbalsta saimnieciskās darbības sekmēšanai, teritorijas un gulbju uzturēšanu. Nu, tas ir tas, kas ir Jelgavas novadā, par ko atbild iedzīvotāju padomu. Jā, iedzīvotāju padomu var sagatavot lēmumu projektu izskatīšanai domē. Ja jūs zināt, kolektīvas iesniegums, Jēkabpils novadā laikam 300 vai varbūt 300, jā. Kolektīviem iesniegumiem mums jāvāc 300 parakstu. Iedzīvotāju padomēm ir līgumā definētas tiesības iesniegt lēmumu projektu, par ko jau jāizskata komitejās un pēc tam domas sēdē. Tas ir tas plusiņš, jā. Sniegt domai savu viedokli jau par esošiem lēmumiem. Jā, un pārstāvēt padomi, iedzīvotāju padomu valsts un pašvaldību institūcijās un uzņēmumos. Jā, komunikācija, respektīvi padomas uzdevums arī aptaujāt cilvēku viedokļus. Mums Jelgavā arī šobrīd veidojas iedzīvotāju padomas, likums to neprasa, viņas veidojas. Un tas aptaujāšana, tādā mūsdienīgā izpratnē ir caur WhatsApp grupas, kur mēs uztaisam aptauju. Cik tas nav viegli, jā, bet, jā. Es vienkārši tikko atcerējos vakardien, mēs jau mēģinājām par kaut ko lēmt. Jā, iesaistīt iedzīvotāju sapulcēs un fórumos. Un tad te ir arī vērtnis par to, kā iedzīvotāju padomu, kā uzsākt, kas var kandidēt, tad no 16 gadu vecuma, kā notiek vēlēšanas procesā. Svarīgas lietas, ko ievērot, piemēram, padomas vēlēšanās nemazāk kā 2% no pagastu iedzīvotājiem piedalījušies. Ja? Un te mums ir jāpadomā, vai mēs par savu pagastu varam teikt, ka mēs varētu savākt tos cilvēkus. Nevarētu? 2%. Varētu? Jāmēģina. Jā. Ja kādam izdevies, tad varbūt mums jāizdod. Ir arī iedzīvotāju padomu darba organizēšanu. Jā, bet šo visu materiālus mēs esam nosūtījuši, tad apskatīties, kā tas notiek Jelgavas novadā, jo īstenībā tās iestrādes tur nav sliktas. Jā, par Jelgavu. Respektīvi, es pazāšu šeit īstenā stāstu, kā mēs tikām līdz idejai par iedzīvotāju padomēm, lai likums neprasa valsts pilsētās veidot iedzīvotāju padomes. Un Jelgavā bija interesanti un iemesli, kāpēc vispār cilvēkiem ir. Pirmā lieta, ko stājoties jaunajai tagad varēja Jelgavā domē, mēs izlēmām, ka jādefinē Jelgavas apkaimnes kartes. Pagasts jums ir definēta. Atvērt jebkuru karti, apskatīties, tur tās robežas ir iezīmētas. Pilsētā robežas nav iezīmētas. Tās ir kaut kādas vēsturiskās teritorijas, kurām katrai ir savu nosaukumu. Ja? Un ja mēs te tā izcēlām vairākas, tad mēs tur sanāk kaut kādas 15, 14. Ja? Ir kaut kāds apkaimnes, kur neviens nedzīvo, piemēram, uz salām, ja, kas ir starp Lielušu un Rīgas, kas mums ir pils, ja, tur, protams, varbūt ir kaut kāda viena māja. Un tas, ko izrādās pašvaldība izdarīja pareizi, mēs nopublicējām pilnīgi nepareizu karti. Tikai padomāju, ko tas rada? Ko tas rada tam cilvēkam, kurš dzīvo šeit, un viņš uzskata sev par Ozolpilsētu? Jā, viņš tur redzēja. Šitā pašvaldība tagad man pārzīmēs manu karti, es gribu iet un darboties. Un īstenībā reizēm tās nepareizās izvēles, viņas veicina kaut kādas labas lietas. Un tas rezultāts, kas ir uz šo brīdi, šīs ir Jelgavas apkaimnes un ar logo ir tās, kur ir izveidojušās apkaimju organizācijas, ne tikai iedzīvotāju padomu, kas ir perspektīvā, bet kur ir izveidojušās apkaimju organizācijas, kurās ir lielāka organizācija ar 240 biedriem. Ar reāliem 240 biedriem, kas ir pēdējo 2 gadu laikā iestājušies biedrībā, un kur ir aktīvi piedalās. Aizvakar mēs dibinājām manas apkaimnes biedrību Valdeka, mēs bijām dibināšanas sapulcē 55 cilvēki. Daudz vai maz, lielai pilsētā, es domāju, ka maz, bet ja paskatās uz esošajām NVO, kas mums pilsētā, tad biedru skaits ir 10 līdz 20. Ja? Reāli. Viskaļi arī nodibinājās, 63 cilvēkiem kopsapulcē, un Rafa apkaimnes biedrība. Rafa visi atpazīst, ja? Visi mikroautobusus Latviju ražoja. Jā,
Tātad apkaimju karte veicināja iedzīvotāju aktivitāti un vēlmi apvienoties apkaimju organizācijās. Un šobrīd arī tie politiķi sāk palikt nervozi, un tie man kolēģi, jā, kas jau es iesaistītu procesā, man vajag labi. Bet viņi sāk palikt nervozi, viņi skatās, mēs līdz šim ar to biedrību, tad veidojās pilnīgi jaunas kaut kas. Un tāds, ka daudzskaitlīgi jaunas. Jā, iemesli. Otrs bija tas, ka pašvaldība izsludināja, ka tiks veidota no nākamā gada iedzīvotāju padome. Tas nozīmē no katras no šīm apkaimēm un taupot pašvaldības naudu, mēs nerīkosim vēlēšanas, bet kaut kā tādu vienkārši cilvēks atnāks ar savāktiem parakstiem. Cik par viņu būs nobalsojuši, tas, par kur būs savākts visvairāk balsis, tas arī tad tiks pie tā apaļā galva, kas reiz mēnesī ar domas vadību notiks sarunās par apkaimju vajadzībām. Tāda mums ir ideja, nezinu, kā tas strādās praksē, tad netērēt vajag pašvaldības resursus un, likt pašiem pie tā kaimiņa aiziet un pazvanīt un paprasīt atbalstu no kaimiņu, jā. Lūk. Jā, iedzīvotāju padomu, līdzīgi kā pagastos arī, tie deputāti arī nevar būt visur blakus un zināt, kas kur notiek. Teorētiski ir 101 veids, kā paziņot, ka tur, nezinu, viena laterna ir izdegusi lampiņu, un tā tālāk, bet tomēr iedzīvotāju padomas uzdevums ir savākt no apkaimes iedzīvotājiem vajadzības, izvirzīt tās akūtāk risināmās, kuras ir, piemēram, lietas notek ūdeņi. Tās lietas nav vienkāršas. Viņas nevar atrisināt ar vienu pirkumu, jā. Tur jātais būvdarbi, jāprojektē, jāpērk iekārtas un tā tālāk. Un tad katra apkaima atnes. Un tad katru mēnesi, nākamo reizi mēnesī ir tā tikšanās, un tad apspriež to progresu. Ja? Tas neļauj arī pašvaldībai atslābt uz kaut kādiem jautājumiem. Un to mēs šobrīd redzam kā labu instrumentu. Un patiesībā sakot, iegūst pašvaldība tieši šī brīža ievēlētā doma, jo tie cilvēki ir līdzās. Un tie jautājumi tiek izsnāti kopā. Protams, tur būs garšķi, ja? Jo kāds jautājums vienmēr būs neatrisināt. Un trešā lieta, kas šobrīd kustina apkaimes ir līdzdalības budžets. Ieviesām pirms 2 gadiem Jelgavā vēl ar Rābiņu, viņš piekrita, bet pirmajā gadā mums bija 20 000. Jā, mēs zinām, ka Liepājā, piemēram, šogad bija cik 240 000. Jelgavā šogad bija 80 000. Sākumā mēs domājām, ka aktivitāte bija liela jau sākumā, šogad tikai 2 idejas atbalstījām, 80 000, bet iesniedza 7. Tā kā diezgan aktīvi. Un pagājušajā gadā mēs sapratām, ka diezgan aktīvas ir skolas ar savām lielajām kopienām, respektīvi vecāki bērni, tehniskie darbinieki, pedagogi, jā. Jā, bet šogad pierādījās, ka nē, tieši šī apkaimju karte ir tas tautas spēks izrādās, jā. Jo mums šogad iesniedz 2 skolas, bet viņas palika beigās. Ja tagad ir aktivizējušās apkaimes, un tur cilvēki, piemēram, Viskaļos mums atbalstīts ir projekts Viskaļu apkaimē par satiksmes mierināšanu Platonas ielā, jā. Un viņi tiešām katram gāja klauvē pie durvīm, jo viņi ir ļoti motivēti, tā ir viņu vide. Ja? 2 jautājumi. Mums iekļauja arī līdzdalības budžets kopējā summa 740 000. Mums tas sadalījums ir par pagastiem, kad ir jau viena pagasta jautājums, kā jūs organizējat balsošanu, kādā platformā un cik liela ir iedzīvotāji iesiet procentuāli no visiem, kas varētu balsot? Procentuāli, man liekas, tie varētu būt kaut kādi 5% maks. Mums ir mazāk. Jā, bet man liekas, ka mēs esam tajā posmā, kad mēs ieskrienamies. Jā, ka man liekas, 2 gadi, jā. Šobrīd Geo Latvija, man liekas, šobrīd mēs nevar citu izvēlēties, jo tas ir varam. Jā, un apmēram 5%. Bet es jūtu, ka tā vēlme pēc līdzdalības budžeta aug. Respektīvi ļoti maz arī, mēs šeit esam noteikti aktīvākie iedzīvotāji, bet lai es atrastu par ideju, kur finansējums atbalstāmies bija 50 000, ietika ar aptuveni 150 iedzīvotāju valstīm. Tad jau jāsaka, ka jums katram ir ļoti liela teikšana šeit. Jā, tā kā šogad, un arī iepriekšējā gadā bija valsts.
un jaudīgu konkursu, kur tiešām būs jāiet. Nu, pilsētā varbūt arī savādāk, jo, ja viens apkaimes iedzīvotājs raksta, ka blakus apkaimē ir bērnu rotaļu laukums, un mēs arī gribam, ja, jo pagastiem ir savādāk. Mēs jau katrs, ja mēs dzīvojam, teiksim, vienā pagastā, mēs jau neizbraukājam visu Jēkabpils pagastus, un diez vai. Tad pilsētā, jā, tas viss notiek blakā. Nu, te ir droši vien pašvaldības loma arī rādīt tos īstenotos projektus, un kā viņiem sanāks, un jums arī var sanākt, jā, aktivizēt. Jā, ko es vēl par šo kārtīs? Nu jā. Jā, vēl viena lieta, man liekas, kas ir tās sadarbības ietvaros, jo es runāju par tādiem augstiem plauktiem, par Saeimas un NVO fórumu, ministru kabinetu fórumu, bet pašvaldībās arī katru gadu notiek fórumi, un tā ir iespēja satikt pašvaldības vadīt deputātus un izrunāt mums aktuālos jautājumus un sāpes, un izprast, kāpēc kaut kāds lēmums tiek pieņemts tāds vai šāds, un arī ietekmēt kādu lēmumu gaitu. Un šie fórumi nav tikai, katru gadu ir kaut kāds cits tēmas, Jelgavā šogad mums ir 1. novembrī, Jēkabpilī, man liekas, ir kaut kas rudenī. Nē, ir Jēkabpilī katru gadu. Tādā vai citādā formā. Sapulces ir ar iedzīvotājiem, bet kāds fórums, no Zemgals, Jēkabpilī, es esmu katru gadu kaut kādā piedalījies. Kaut kas katru gadu notiek. Organizē pietiek. Jā, cits Zemgals. Jums organizē pašvaldību? Mēs rīkojam kopā ar Zemgals pašvaldību. Aizbraukāju katru gadu februārī. Mēģinam aizbraukt ar NVO, pasaules NVO dienu. Bauskā katru gadu ir janvārs. Doga lokāli nav neskomisē. Tur nekā nav. Ja mēs paši nenorganizējam, tad Zemgals NVO cēstu, tad nekas arī nenotiek. Jā, ko? Tā bija tā teorētiskā daļa par sadarbību ar institūcijām. Bet, tas galvenais secinājums, man liekas, ka Latvija ir pietiekami maz, ka mēs tiešām varam aizklauvēties līdz prezidentam daudz ātrāk nekā tas būs lielās valstīs. Sakiet, vai jūs varbūt esat pateikuši, cik padomnieku ir ministriem un cik tas Latvijā kopumā izmaksā? Gals nezinātu, bet, ziniet, ar tiem padomniekiem ir tā, ka jā, tā ir daļa no sabiedrības līdzdalības, ka mums ir jākontrolē tā, kad valsts pārvalda tērē tās naudiņas. Un vienmēr var rakstīt arī tādu vēstuli ar to, ka mēs neesam apmierināti ar šo. Tā jau ir tā. Cik ir informācija, ka apmēram tie ministri padomnieki, ka tie Latvijā izmaksāja par pats ar tiem ministriem? Jā. Ministrija varbūt gluži ne. Bet var tu. Jā. Diez vai kāds saņem vairāk par 100,000 mēnesi. Tas ir nav daudz. Jums pensijas daži. Nē, jūs esat dzirdējuši, ka aptēs saņem tikai, jā? Cik ir? 40,000. Bet, ziniet, ir arī godīgi datēji. Manā praksē, es to gribētu tiešām vienmēr teikt, ka man bija tāds skatījums, ka visur aizgāja pa valsts naudu, kur es tā nesapratu, tā es tur aizspēlēju, uz magnētisko rezonances operāciju, visu to valsts naudu. Es domāju, man kaut kas taču jāmaksā, es tā nevaru. Es arī datēju, saku, man kaut kas būtu jāmaksā. Es saku, atcerieties to, nekad nemaksājiet datēju. Ja viņš gribēs, viņš jūs izārstēs. Ja viņš negribēs, jūs variet maksāt, cik gribiet. Bet maksājiet tām sanitāriem, tiem masieriem, tiem terapeitiem, tiem tiešām nav nekāda samaksas cilvēces. Labi, bet šis ir mans līdzdalības indeks, respektīvi, ja mēs runājam par tādu sadarbības kontekstu, tad arī, šeit mēs iejūtamies kā privāta personas vai cilvēki, kas darbojas NVO sektorā. Ja? Arī pašvaldības deputāti var iejūties kā privāta persona, jo šeit varbūt dalību domas sēdē varbūt ne tik daudz kā deputātiem, bet kā privāta persona. Jā, es nolasīšu varbūt skaļi. Tātad esošā situācija, ja? Esmu iesaistīts vai iesaistīta, tātad pirmais ir pagasta līmenis,
pagastu pārvaldniekam. Nu, ja es dzīvoju pilsētā, tad es sniedzu priekšlikumu pašvaldībai. Arī sūdzību? Arī sūdzību, protams. Jā. Otrais. Pašvaldības līmenis. Sūtu priekšlikumus, gatavoju vēstules deputātiem. Nu, vispār kaut kādā veidā sazinos ar viņiem, vai zvanu, vai sūtu vēstuli, vai satieku un izstāstu savu savu. Trešais ir piedalos pašvaldības konsultatīvajā komisijā, jo, kā jūs zināt, komitejas ir tikai deputātiem, tas nozīmē, tajās komisijās ir iespēja izstrīdēties, izkašķēties un mēģināt to viedokli atrast. Jā, darbojos pašvaldības konsultatīvā komisijā, darba grupā vai piemēram, Jēkabpilī ir senior konsultatīvā padoma. Jums nav iedzīvotāja padoma, bet jums ir senior konsultatīvā padoma. Labi. Tālāk, nākamais ir, esmu parakstījis kolektīvo iesniegumu. Kā jums ir Jēkabpils novadā? Cik daudz ir bijuši kolektīvie iesniegumi? Maz, ja? Jā, jo tā ir, godīgi sakot, 300 paraksti. Tas nav ļoti daudz. Jā, jo, tas ir sarežģīti savākt 300 parakstus un vēl pārbaudīt, lai viņi tiešām ir deklarēti Jēkabpils novadā. Tad tiešām to pašvaldību vērtību skatās, vai ir parakstījušies, vai ir tie 300 paraksti. Jā, jo šis prasa laiku. Labi, esmu piedalījies līdz budžeta idejas izstrādē. Nākamais esmu ticies ar pašvaldības vadību, lai risinātu kādu jautājumu. Piedalos sabiedriskajās apspriedēs. Lai par ko tas ir? Tā, esmu iesaistīts NVO darbībā. Kā biedrs, valdē, brīvprātīgais. Jebkādā formā. Es pieņemu. Cilvēks ar atzīmē. Vai? Kā vienkārši cilvēks ar atzīmē. Jā, nē, tas nebūs līdzlības kritērija. NVO, kurā darbojos, ir biedrs kādā no Latvijas NVO tīkla organizācijām, piemēram, Latvijas Pilsoniskā alianses lapas LLFs. Te ir tāds brīvs gaitiņiem. Mēs kā reģionālas organizācijas iespēja varam būt katru dienu Rīgā. Ir labi, ja mēs esam kādas apvienības biedrs, bet es arī pēdējā laikā sāku šaubīties par tām Latvijas līmeņa apvienībām, jo viņas jau pašas ir tāds, kas meklē finansējumu. Jā, un kas notiek tajā brīdī, kad mēs sakām, vajag? Jā. Bet beigās ir tiešām, kad idejas aiziet, viss forši, ne tikai tā biedrība, ko es pārstāvu, labākajā gadījumā tīklus kaut kādu. Jā, protams, varētu teikt, viss jau nav par naudu. Jā, bet tad, kad notiek tās lietas, kad mēs redzam, ka Rīgas, Latvijas līmeņa organizācijas ir diezgan pārfinansētas, es nebaidos lietot šo vārdu, mēs varam līdz reģioniem. Bet ziniet, īstenībā, jā, es vienmēr esmu priecājusies un varētu labi cilvēki varbūt mācīties no tiem pilsētas aktīvajiem. Jo kādreiz bija tādi projekti tikai laukiem. Un es satieku Daugavpils pusē foršas meitenes, tiešām cepurņos, aktīvas bez gala, tīrās rīdzinieces, bet viņas ir tajā brīdī laukos, jo laukiem ir ļoti, viņi teica, tik tādas iespējas. Tieši tā, jo Rīgā ir liela konkurence. Mēs atdodam laukiem domāt to naudu, jo reāli viņi aiziet pusles ražotne, Rīgā dzīvo, kas domā to laukiem aiziet. Arī taisnība. Labi, bet šis jums ir kaut kā jāmēģina ietekmēt, lai tas tā nenotiek. Lai tas pierādīt, viss dzīvo vismaz 10 gadus un tad taisa jau varu. Jā.
Labi, valsts pārvalde un Eiropa piedalos valsts pārvaldes rīkoties pasākumos un formātos NPO un ministru kabineta sadarbības memoranda īstenošanas padome, fórumi, konferences, un tie, kas tā kā Rīgā vai ārpus Rīgas noteikti tā kā valstiski. Esmu sniedzis atzinumus par normatīviem aktiem to virzību, piemēram, datu portālā. Tad darbojos kādā no ministriju vai ministriju pakļauto iestādu darba grupām. Esmu parakstījis jebkādu mana valsts LV iniciatīvu. Esmu sūtījis priekšlikumus vēstules formā ministrijā vai tās pakļautībā esošajām iestādēm. Tā šis laikam. Nē, šis ir višķi savādāk tā. Un man NBO sniegus priekšlikums ES līmenī par iniciatīvām, kas skar manu pašvaldību reģionu. Nu tā, ziniet kā, šis nav kontroldarbs, tik nepasīšu. Nu kāds tas punktu skaits tagad liksim atzīmes, ja? Katrs varbūt padomājam, kas ir tie 3 punkti, ko jūs gribētu šajā līdzdalības indeksā uzlabot. Un varbūt padalāmies ar pārējiem. Kas ir tas, kas jums nav atzīmēts, ko jūs gribētu? Vai tika uzklausīts un vai tika realizēts pieprasījums? Pašvaldības līmenis vai? Pašvaldības. Pašvaldības. Tātad tikšanās ar domas vadību vai deputātiem, jā? Nu, es to atzīmēju, bet ja pašvaldības priekšniecība pat arī deputāte, tad jau vien ir deputātu tikšanās bija. Kā jāpats, kur savienojās vēlreiz deputāti un? Pašvaldības, vadītāji vai kas viņi ir? Izpildirektors, jūs domājat? Vai direktors? Es nezinu, kā... Nē, jums ir pašvaldības vadītājs, viņu sauc Raivis Ragains. Viņa nav deputāte. Viņa nav deputāte. Tas ir pagastu, jūs domājat? Jā, par pagastu. Pagastu pārvaldnieks. Pārvaldnieks. Jā, pārvaldnieks. Pārvaldnieks ar nav deputāts? Pārvaldnieks ieceļ. To nosaka pašvaldība, to kārtību. Tad jau, šis jau, man liekas, ir tas vienkāršākais, jo telefonu var dabūt, pazvanam un vai izrunājam pa telefonu, vai sasrunājam tikšanos. Bet risinājumu nav? Risinājumu nav. Visu nevarat risināt. Nezinu, kāda ir problēma, bet atkarīgs ir no pieejamā finansējuma un no sarežģītības pakāpes. Es saku, vienu lampiņu vienmēr var nomainīt, bet kaut kāds, varbūt, kanalizācijas sistēma to nevar izveidot vienā dienā. Labi, kurš vēl grib padalīties? Ko mēs redzam šajā līdzdalības indeksā? Kas ir lietas, uz kurām jūs gribētu tiekties nonākt nākamajā līdzdalības indeksa līmenī? Es vienmēr esmu domājis, ka, ja es esmu tajā pašvaldības pusē, kad tas nevienās sektors atbalstu palīdzību, daudz piedalos šādos formos, jau runājot par tām lietām, bet, ja jūs vienmēr runājat, tad var arī tā otra puse, tad tas nelietas savienot. Tur ir robeža, respektīvi, tiklīdz es ieņēmu pašvaldībā darbu, pilnu laiku darbu, kaut vai pusslods pašvaldībā, kas nav politiskais amats. Vietnieki ir politiskais amats, jā. Tad es nevarētu darīt, jo tiešām tas ir interešu konkurence. Turklāt šobrīd politiskā darbība ierobežo sabiedrisko darbību. Es vairs neesmu piedalījies vairākās organizācijās, jaunās visas apkārtnes, es esmu maksimāli ierindas biedrs, pasargājos no valdēm revīzijā. Bet jūs esat komitejas vadītājs? Jā, komitejas. Apmaksās? Parastā deputāta alga. Jā, mums ir tāpēc savādāk, mēs ir komiteja vadītājiem, ir atsevišķi. Okay. Jums ir komiteja vadītājiem ir birojs, jā? Birojs tam nav. Jānāk Jākatu. Komiteja vadītājiem tur ir jau tradīcijas, ka tas ir tāds mazāks svarīgs. Jo īstenībā vietnieki ir tie būtiskākie. Jā, un jo viņš šim bija tā, ka vietnieki savienoja arī ar komiteju vadīšanu, lai tā kā neapgrūtinātu tos ierīnas deputātus. Tas nav demokrātiski. Demokrātijā strādā tā, ka visi ir iesaistīti. Tas uzdevums ir salīdzinoši mazs, izdiskutēt jautājumus, paprasīt un pamainīt to lēmumu domas sēdi, bet tomēr viņš ir gan svarīgs. Tā
lai visi iesaistās. Jā, jautājums bija par apvienošanu. Tas, kad iespējams vairāk var iesaistīt NVO darbībā, bet patiesībā jau jūs sakat, ka nevajag. Labāk nelaikot to vidu. Jā, es teiktu tā, ka man ir cits stāsts, jo es esmu vairāk kā 20 gadus NVO sektorā. Respektīvi, nav tāda normatīva akta, kas pasaka, ja jūs iepriekš bijat, tad varat darīt visu, nav tā. Bet, ja tagad iesaistās un uzņemās kaut kādu līderību, tad jā, tad tie ir divkrāsi, tas iespējams reizēm konfliktē. Bet man Rīgā tā pats ir. Lūdzu? Es ļoti labprāt gribētu uzlabot savu sadarbību Ar memorātu padomu? Jā, un tieši konkrēti man jau ir tādas 3 sāpošas lietas, ko manuprāt vajadzētu risināt. Jā. Tā, pirmkārt, tas ir par līderu projektu līdzfinansējumu apjomu. Patreiz ir 50% projektiem, bet, teiksim, ir citas programmas, kur ir 70%. Un tātad tie lauki, tie līderu projekti paliek, var sakot, sliktākā situācijā, nekā tās citas piedāvātās programmas. Vajadzētu to 70%, tas ir viens. Nākošais par reģionālo attīstību. Teiksim, nākošajā tajā plānošanas periodā, kad tiek Eiropas naudas, teiksim, plānotas, vai ne, kā viņas, sadalīt un to novirzīt vairāk uz reģioniem, lai viņi atnāk un veicināt reģionu izaugsmi. Tātad vajadzētu tomēr skatīties, kāda ir tā reģiona attīstība reāli. No Eiropas Savienības attīstības līmeņa. Ja, piemēram, Latgale ir 37% no Eiropas attīstības līmeņa, tad Sēlija arī ir turpatās. Rīga ir līdz 100% gandrīz no attīstības līmeņa. Tātad tas priekšlikums ir tāds, ka to naudu novirzot uz tiem reģioniem, piemēram, tiem projektiem, ka vajadzētu to līdzfinansējumu daļu samazināt tajos reģionos, kur tā attīstība ir sliktāk. Es jums pilnīgi piekrītu, jo es reizēm arī klausos, ka visas programmas Latgales tur tāds valsts Latgales tā. Jā, tā uzreiz. Pārējiem. Jā, mums arī Vidzemē ir, pierobežu tur atbalsta, bet ļoti bieži ir tā, ka, jā, tas līmenis varbūt ir ekonomiskās aktivitātes ir tikpat zemes kā Latgalē, bet visas programmas iet uz Latgales. Tieši tā, tas ir otrs. Un trešais, kas man vienmēr nav līdz mieru un par to vispār tā kā nerunā un nedomā, tas ir valsts vīru un deputātu reputācija. Sakot, ja tu esi sasmērējies, tur, teiksim, vai krimināli sodīts, vai gan tagad par deputātiem un pašvaldību vadītājiem un kā tālāk var kļūt arī ar kriminālu sodām. Var statēt deputāti, kā to, piemēram, Jūrmals piemērs. Kā tu, ne? Viņš nav notiesāts. Ja sots izcies, ja tas te ir sots izcies un lieta arķīvā, tad jau atkal var. Tas nekas, ka tā reputācija tu esi kāda. Te jāsaka, likumi ir tādi, ka lemj vēlētājus. Es par Jūrmalu arī brīnos, bet tāds ir viņa rezultāts. Bet visumā, teiksim, arī par meliem un tādām vietām neatkāpjas, ka vajadzētu tomēr, ka memorānu padomē iestāties par tādiem jautājumiem, teiksim, sākt runāt, ka tādi cilvēki tomēr nenonāktu pie tās teikšanas, pie naudas dalīšanas, ja tu esi tur sasmērējies krimināli sodīts, piemēram, par dokumentu viltošanu, un tad tu tur administrē kultūras kapitāla fonda naudas līdzekļus. Vai tad tas der? Vienkārši man ir īstenībā atbild divās daļās droši vien. Pirmā par to ekonomisko attīstību. Es arī redzu NVO sektorā. Kāpēc liela daļa NVO sektoram paredzētās naudas paliek Rīgā? Tāpēc, ka tur cilvēki ir gatavi uzņemties atbildību un ieguldīt savas kapacitātes stiprināšanu. Uz ko es vēl? Uz to, ka mums pietrūkst līderības reģionā. Mums tiešām pietrūkst līderības. Es redzu varbūt kaut kādas 5 organizācijas, kuras ir Zemgalē spējīgas, iziet tādā starptautiskā arēnā. 5. Lai gan mēs kopā esam 2200 biedrības un notiekā. Jā, bet tur noteikti arī ir izteikti līderi. Jā. Un tie līderi kaut kādu iemeslu dēļ pazud. Kur ir tā, pēc?
neveidojam līdeļu pēctecību. Taisnība. Mums nav modē deliģēt pasākums. Es tagad, kad biju tajā Sēlīstē konferences, jā, es pirmajā gadā biju, es nepiedalījos tālākos, nevienu tā kā nepārstāvu, bet man ir par šo te savus viedokļus, jo tur tiešām runāju par to izteikšanu, bet izteikšana notiek tāpēc, es pat esmu ilgus gadus vadījusi lielas organizācijas, un man dieviņš stāvēt labi, es esmu ļoti slikts cilvēks pēc būtības, un es visu laiku liku kādam citam darīt kaut ko. Es gozējos televīzijā, avīzē, žurnālos un liku strādāt citiem. Un tagad es aizgāju, kas nav apstājies. Man ar Raimondīnu kā, ne? Un viss notiek. Jo faktiski mums ir liela problēma, kad mēs kaut kādā amatā tiekam, kaut ko neatmaksātā. Mums pēkšņi beigais tāds status, man ir status, es braucu tur, es pārstāvu to, un es tur. Bet man atkal viss likums braukāt vēl lidot, es tikai Raimondēs lidot tur, brauc tur, vēl kaut kur esmu. Un šodien viss notiek. Lai dieviņš mums stāvētu klāt, lai tie NVO līderi, tie nabadzīgi, kas šobrīd vēl ir, lai viņi padomātu par sevi, neiztektu un mācētu deliģēt. Tā kā ļoti, tā kā no politiķiem, lai pamācās. Politiķi ir dažādi, kādi, kas tiešām. Nē, sliktā nozīmē, 3-4 vietnieks. Un man patika, kā uzstājās tajā sudraba pasākumā, uzstājās Reizeknes bijušais kaut kāds pašvaldības, lai viņš piedod manis neiegaumēju vārdu uzvārdu, Pirmkārt, man ļoti patīk, kā viņš runā par šīm te iedzīvotāju padomēm. Kā viņš ir darījis? Viņš ir līdz cilvēkiem izvēlēt. Dažos pakastos, katrā pakastā 26 pakastā, katrā pakastā pa 2 tā kā izvēlēt. Dažos vai pāris ir bijis, kur 7 pat izvēlēt. Tad ir bijis sākam ar tiem 7 kaut kāda speciāla komisija, kas, tā kā izvērtē kompetences tiem cilvēkiem un atstāja 2. Un tagad atkal iet pie pirmajiem dzīvotājiem, un viņš saka, ziniet, ko es iegūtu? Es sadalīju atbildību par pārvaldnieku, par pakastu pārvaldnieku, es sadalīju atbildību starp iedzīvotājiem un sevi. Es neuzņēmos viens atbildēt. Bet tāda ir doma iedzīvotāju padomē. Bet tas ir idejas. Kur tā notiek, pasakiet, lūdzu, reāli? Kā notika? Ziniet, ir viena tāda problēma. Pašai jāpiesakās pirmkārt. Ja es esmu lecīgs cilvēks un gribu izlikties, es pieteikšos. Bet darīšana... Mums ir problēma tā, ka pirmkārt cilvēkiem trūkst drosmes. Tas ir viens, tie, kas dara dabu pausīm. Mums ir pārāk daudz kašķu visādos līmeņos un skatoties uz Latvijas iedzīvotāju skaitu, mēs katru gadu samazināmies pa 20,000. Ko tad mēs kašķēsimies drīzumā? Godīgi sakot. Jā. Nē, es piekrītu, bet par iedzīvotāju padomē runājot, idejas tā arī bija, kad noņemt mazliet to nastu nost, lai gan īstenībā bet tas jādara ar cilvēkiem kopā. Jā. Nevis kaut kā. Man šī te visa tā padomas veidošana, es pati nepieteicos tikai tāpēc vien, ka man likās, pirmkārt es esmu ienācēju šajā kaftā, tāpēc es tagad būtu runāt. Jo tagad es būtu dzīvojis, varbūt es tā nevarētu runāt. Ir vēl tāds arī teikums, kurš gan cits ies un darīs, neviens manā vietā arī nenāks un neko neizdarīs. Runa par senioru konsultatīvo padomu, nevis par iedzīvotāju. Bet princips tas ir tas pats. Princips ir tas pats. Princips jau ir tas pats. Jā, bet kā tas notiek Rīgānu novadā? Tur sāk no apakšas nevis kādas kā ieceļ, tā kā nezinu, kādas noteikumus, nolikumus jau no augšas. Tur viņi izstrādā nāk no iedzīvotājiem, prasa priekšlikumus, un tad iet uz augšu, jo mums ir tā kā iecelti. Es tā to redzu, kuri tur tika izvēlēti, tā kā iecelti. Jo vispār tas netika nesaskaņots. Daboniet pašvaldības vadību uz vienu pašu pieredzi sapmaiņu, tur, kur strādā tā kā jums šķiet, ka ir labi. Daboniet, jo es saku, arī pašvaldības vadība ikdienā ir atbildīgi par tik daudz jautājumiem, bet, ja ir iespēja dabūt tos cilvēkus, un es reizēm abrīnu organizācijas, kuras rīko cilvēkus, kur rīko tādu augsta līmeņa pasākumus, Viņi tur pieaicina prezidentu un visu, tik līdz ir prezidents, tā arī nāk visi, kurš, nezinu, ministri tikini jau uzreiz, un
Un pašvaldības pārstāvi visi uzreiz, jāiet. Un dabūt to līderību tādu, ka vienkārši tādā veidā dabūt to grūdienu, ka tas notiek. Jā. Bet saprotiet, tikā uztaisa to pasākumu ar visiem prezidentiem un tā, un šitā, un tie cilvēki, kuri atnāk uz to pasākumu, tie jau neko nevar pateikt. Jā. Jo viņi netiek uzklausīti tādos pasākumos, tādos vielos, tajos formos. Un beigās, tas pats vien ir, katrs aiziet ar to savu pārliecību vai domu. Paskatāmies uz Sēlijas salām, viņi jau var savos formos, ko tik nav dabūjuši šeit. Un ir viņiem efekts. Paskatieties, ir vēsturiskās zemes. Jā, viņi nav tikuši, Sēļi nav tikuši varbūt līdz savam plānošanas reģionam, jā? Iedzīvotāji bišķi ko mazīt. Ievai Jārniecei uzdevu jautājumu, mēs bijām Lizumā, arī bija, bet tur bija ar lauksaimniecisku ievirzi, kā tālāk laukos dzīvot. Es viņai uzdevu jautājumu, kad Sēlijas salas, kad Sēlija taps par administratīvo teritoriju, par reģionu oficiāli, lai juridiski nostiprinātu, plānošanas reģions. Viņiem man atbildēja teica, mums tas nav mērķis. Jā, jo es saprotu, ka pašlaik ir labi, naudu no projektiem saņem un nav nekāda, jo ja būs administratīvā teritorija, tad droši vien jau iespējams, ka Sēlijas salas būs noteicēji, būs ievēlēti cilvēki un citi vadīs Sēliju, ja? Tagad pašlaik ir labi tā, ka es tiešām to tā arī sapratu, kā viņa man to paskaidroja. Ka tas nav dienas kārtībā un viņi neko tādu neplāno. Es domāju, bet kāpēc tad mēs tā skandinām Sēlija? Ja viņa nav juridiski nevienā kārtē kā Sēlija, tad tas ir tikai teorētiski. Jo uz to būtu jāiet, tad visi pieņem, ka tā ir konkrēta teritorija Sēlija ar nosaukumu, viss juridiskais status, ja? Un pašlaik tikai tāds nevalstiskais. Es iemetīšu mazliet pagaldu pie šitā. Man jau arī labi, ka jūs esat Zemgales plānošanas reģions. Mēs Jelgavā tur pārvaldam visu reģionu, jā. Bet mēs pārvaldam visu reģionu, ja mēs tā kā tāda Rīgas nacionāla līmeņa organizācija. Administratīvi izdevumi tad nāk uz mūsu. Tas ir tikai tajā vienā jomā, jā. Bet tāda ir daudz, tas pats Zemgales plānošanas reģions bīrais, kad ir Jelgavā. Kam no tā ir labi? Protams, Jelgavā. Darba algas, viss. Varbūt šo ir vērts pacīnīties, jo tas ir arī izaugsmes. Tas kaut kā tiešām tur noteikts iedzīvotājs skaits, un ja mums tas iedzīvotājs skaits ir mazs un vēl krītās. Bet nekas jau netiek risināts, vai arī šo Sēliju, tālāk virzītu kā administratīvo teritoriju. Nav. Es domāju, ka tas iedzīvotājs skaits te ir kritiskais noteicošais. Ne mēs tā kā deputātu saimi dabūtu, neko būtu tas pats vairāk kā vienu. Mums ir tāds iedzīvotājs skaita problēma. Tāpēc sakiet tie fórumi, kur ir saimē tie formāti, kur mums iepazīties ar tiem saimas deputātiem un komisiju vadītājiem, ja? Viņi ir būtiski. Tikai jums ir jāzina skaidri, ko jūs gribat. Gribam būt par plānošanas reģionu, negribam. Finanses nav vienīgais, jo parasti nevajag iet ar finansēm, vajag iet ar ideju. Bet jāsacīt, vajag arī nav. Ja nebūs finanses, tad ies ar ideju, bet pagaidām finanses ir un nevajag, jo kaut kas atbilst tāpat. Jā, vienā cilvēku ar šo, varbūt vēl kāds grib izteikties tieši par līdzdalību savu, kur mēs gribam palielināt savu aktivitāti, kurās sadaļās, kur jūs redzat sevi, ka jūs varētu palielināt savu aktivitāti. Vai arī jūs uzdot sev šobrīd jautājumu? Bet sakiet, kā es, piemēram, tagad, labi, es jums izteicu to ideju, tās idejas, kā es tagad
nu, teiksim, var pārliecināties, ka tomēr tā ideja kaut kādā veidā tās idejas tiks virzītas tālāk no tās memoranda padomas? Nu, pirmkārt, to ideju vajag izteikt. Tas nozīmē vai nu klātienē ministru kabinetā, kad notiek tuvākās sēdes notiek 29. oktobrī Liepājā. Ja nemaldos, tiek organizēta arī kopīgi transporti, jo Zemgalē un Sēlijā Agita Pleiko un Uldis Dūmiņš ir tādi divi cilvēki, kas pārstāv Sēliju un Zemgali, NVO, ministru kabinetu sadarbības memoranda padomēs. Var to caur mums virzīt, jo mums ir, tad, kad mums ir iespēja ietekmēt gan darba kārtību, gan izskatāmos jautājumus, gan arī var vienkārši pieslēgties tiešsaistē un šo jautājumu uzdot. Bet, lai to izdarītu, ir jābūt parakstījušiem memorandam. Jūs esat, tad viss kārtībā. Jā, tad viss kārtībā. Tad jums vienkārši ir jāpieslēdzās un jāuzdod attiecīgais jautājums. Vai šo aktualizēt? Ja nav darba kārtībā, tad šo aktualizēt. Bet es arī neliktu tik liels cerības, jo tas memoranda padomu mēs šobrīd mazliet esam vīlušies. Jo reāli ietekmi mums tur arī nav. Ziniet, ietekmi ir tāds stiepjams jēdziens. Vienreiz mums ir, citreiz mums nav, bet mēs tur esam, lai izmantot tās iespējas, kad viņi būs. Ja? Vai mēs varam ietekmēt to, kad nākamgad tiek samazināts ievērojami budžets? Ties vajag, es nezinu. Jā, mēs varam teikt uzņēmējiem, maksāt nodokļus aktīvāk, ja? Bet to, ka, piemēram, ventrā sektoram vajag vairāk paskatīties uz zemļā fondu, kas notiek, kur ir kritums. To sajūtīs organizēt. Un diez vai tur mēs varam lielu ietekmi izdarīt. Bet ir kaut kādi jautājumi, kur mēs, piemēram, kā mēs skatāmies reģionus, tas pats plānošanas reģions. Es domāju, tas nav vienkārši jautājums, kā teikt, iedzīvotāju skaits. No otras puses atkal normatīvos aktus var grozīt, bet sirds patiks, ja vien ir gribēšana. Ja? Var arī mainīt to iedzīvotāju skaitu, attiecīgi, cik jābūt plānošanas reģionā. Jā, katrā ziņā, ziniet kā, Latvija ir iespēja zeme. Mēs esam pietiekami mazi, lai mēs aizplavētos līdz īstajām durvīm. Un es vienkārši gribu jūs iedrošināt, kad uzņemties vairāk līderības. Ja? Mēs kāds dzīvē īstenībā reizēm arī nožēlām, mēs varētu toreiz izdarīt to un šito, vai aizsūtīt vēstuli tajā brīdī. Ja? Un tās iespējas ir, tāpat arī ar finansējumu, gudri plānojot un domājot, un ja mēs tā padomājam, cik tam mums ir plānošanas reģionā organizācijas, kas konsultē vispār par pietību jautājumiem. Tā skaitā projektu rakstīšanu. Vidusdaugava, Zemgales NVO centrs, partnerības Sēlija, arī ļoti labi raksta projektus, ja? Arī var sniegt padomus. Jā, plānošanas reģions, viņi starp citu arī, viņiem ir konsultanti. Jā, viņi sēž jālā, bet varam sazvanīt, viņus varam Zoom saitus taisīt. Visas partnerības droši vien, kas mums ir plānošanas reģionā, mums ir vairākas. Tā kā to konsultantu un atbalstu punktu ir daudz. Ne, viņi mūsu vietā projekts nerakstīs, bet vismaz var pateikt virzienu, kur skatīties, kā darīt. Jā. Par to projektu rakstīšanu man ļoti ilgus laiku, jo es piedalījos kādreiz līderu vai Rīgas organizētā konferencē par līderību, un tur bija somietes. Un viņas stāstīja, kā viņiem notiek. Tev ir ideja, tu nāc uz to biroju, kas jau viņiem tur ir par to līderu, vārdu sakot par ideju realizēšanu. Cilvēks izstāstīja, jo viņiem liekas, ka tas varētu tiešām ietekmēt tās teritorijas attīstību. Viņi palīdz uzrakstīt projektu. Par to maksā faktiski šī te realizētā projekta, ja tas ir īpaši, kas ir uz uzņēmēju projekts, tad tur taču nāk uzņēmēji, pēc tam maksā nodokļus, un no tā viņi atkal saņem algas. Un tur tas cilvēks, tas ideju bagātais cilvēks nemaksā neko, viņš faktiski griežās, viņam sakārto. Mums vienalga vai zemniekam, vai kam, ja tev vajadzīga palīdzība, tu par to maksā, vai arī tev jābūt tik ļoti advancētam, ka tu raksti pats. Viss jau tas ir forši, tad īstenībā, ja tu raksti pats projektu,
tad tu ir kļūst par tādu teorētiķi un kas praktisko darīs. Un tad ir tā, ka atkal rodās plaisas starp to projektu rakstītāju un realizētāju. Un es domāju, ka varētu paskatīties mēs tad uz tādiem pozitīviem, piemēram, arī ārpus Latvijas, ja varbūt ir Latvijā tādi projekti, kaut kur. Jo, piemēram, arī katrā pašvaldībā ir arī projekti kaut tā daļa, ja? Tā raksta pašvaldībā projektus. Eiropas fonda projektus. Jā, kāpēc nevarētu rakstīt arī? Nē. Es šādu domāju, ka es nebiju pašvaldībā. Iepazinu darbu, nē. Jūs noteikti negribiet, lai rakstītu biedrībām projektus un aizmirst uzrakstīt kādam tiltam. Jūs negribētu. Es tur tik maz, ko saprotu pašvaldības darbības, ka es domāju. Jā, nē, tur ir, jo parasti cilvēkiem vēl liekas, ka tajā valdībā vai tajā pašvaldībā tur cilvēks sēž, dzer kafiju un vienkārši nav nekas. Tā nedomāju, tāpēc, ka es personīgi pazīstu cilvēku, kurš strādāja vai nodeļā, kurš strādāja arī mājā, un lai padarītu tos darbus, bet fakts kā tāds, ka drīzāk varbūt sabiedrību pārliecināt par to, ka tur varētu būt vēl kāds, kas tieši strādātu vai NVO centra projektu. NVO projektu vienu. Jā, nē, katrai pašvaldībai vēlams, tad paldies, jūs iesākāt vienu ļoti labu tēmu par to, vai mums ir pieejams finansējums, kur mums nav tik ļoti jāieguldās projektu rakstīšanā. Tādu, svinīgi ziņoja, ka no šī gada sākās tas saucamais kopienu projekts. Jā, tur jau arī bijuši kašķi. Tur ir ļoti daudz kašķi bijuši. Mums pat caur ministriju sauc un steidzināja un lika mums darīt lietas, kas vispār nav rakstīts tajā projektā, bet nekas. Eiropas sociālā fonda projekts visos Latvijas reģionos kopienu projekts, kopienu stiprināšana, respektīvi mēs šobrīd arī braukājam pie kopienām, tāpēc mēs arī aktīvi pie pašvaldībām dodamies, un vismaz tām, kuras ir mazāk aktīvas, mēģināt izcelt ārā to izpratni, par to, kāpēc atbalstīt sabiedriskās organizācijas. Un no nākamā gada būs mazo grantu programma. Uz katru reģionu tā summa ir smieklīgi 40,000 eiro, bet no 1,000 līdz 10,000 varēs piesaistīt finansējumu. Tas pat neienāks biedrības kontā, bet mēs vienkārši patieši apmaksājam izdevumus. Ja tie ir 500 eiro, kopiena grib uztaisīt savu pagasta svētkus, piemēram, vai 2,000 vai 5,000, uzrakstam pieteikumu, kurš būtībā būs balstīts Google droši vien kaut kādā vienkāršākā formā, kur var pieteikties. Un tas ir tas birokrātijas mazināšanas veids. Tā kā šī ir vēl vienāds. Labi, teikšu jūs paldies, man kontakti jums visiem ir zinām. Ja nav zinām, ierakstiet Google un vienkārši Ulds Domiņš, un jums izlaiks arī mans mobilais telefons un droši zvaniet jautājiet. Jā, tātad sakam paldies Uldim Domiņam, ne tikai uzvārdu brālim, kā izrādās mūsu lielajam maistro. Un 10 minūšu kafijas pauzīte, un pēc 10 minūtēm tad mēs atkal sēžamies kopā, un mūsu sarunu vietas, teiksim tā, jo šodien mēs ejam tādā sarunu formātā, mūsu sarunu vietas būs Alts Jokansons, Innovation Cycle Network īpašnieks, un runāsim par lauka attīstību, un tieši par vietējiem ciemiem, un iepriekš gribu teikt, ka lekcija ir gara, materiāli ir daudz, bet viņš tiks sadalīts sekcijās. Tāpēc man ir lūgums, kad jūs, un sekcijas jums apmēram minūtes 15. Aptuveni. Tā kā tas būs ar tulkojumu, tā kā viņš būs varbūt garāks, ja? Vai arī parādāmais materiāls būs īsāks, lai mēs iekļaujamies 15 minūtēs. Un tāpēc ir jums lapiņas, ja, uz kurām ir lūgums, ja jūs sadzirsiet jūsu interesējuši jautājumu,
momentāni piezīmējiet, jo starp sekcijām jūs uzdodiet jautājumus, lektors atbild. Un tā mēs ejam cauri visam materiālam, jo vizuālā materiāla ir ļoti daudz. Varbūt, ka mēs pat visam neiziesim cauri, bet visu, ko jūs redzēsiet, tam visam būtu labi, ka uz katrā sekcijā būtu kāds jautājums. Jo tam mums sanāks tā aktīvā 3 stunde, varbūt 2 stunde, nu redzēsim, ja kā ies. Varbūt paies tā, ka nemanīsim. Vai ne? Paldies! Labu aptību! Nu,